Re, viss ēters ir te! Bet Saeima šodien noraidīja vairākus opozīcijas priekšlikumus par akcīzes nodokļa samazināšanu degvielai, kas paredzēja samazināt nodokli par 0,15 eiro par vienu litru pie nosacījuma, ja naftas cenas biržā pārsniec 100 ASV dolāru par barelu. Pēc priekšlikuma autora domām grozījumi ierobežot degvielas cenu kāpumu un mazumtirdzniecības cenu varētu samazināties par 0,18 eiro par litru. Uzrunājot deputātus, viens no priekšlikuma autoriem norādīja, ka ne visiem Latvijas iedzīvotājiem ir pieejamas kompensācijas par transporta izmantošanu, bet degvielas cenu pieaugums sit pa maku ne tikai iedzīvotājiem, bet arī uzņēmumiem un tādējādi palielinās inflāciju visām precēm un pakalpojumiem. Un pat neskatoties uz cilvēku lielo patriotismu un gatavību iznest šīs neaktības, redzu to, kas notiek Ukraina, Kolēģi, vairums iedzīvotāju, es domāju, ka vairumam būs grūti pieņemt visu to cenu, gan degvielas cenas, gan gāzes, gan kopējā dzīves dārdzību. Pret iniciatīvu balsoja koalīcijas partijas, norādot, ka sagatavotais priekšlikums ir populistisks. Man jums, dārgie kolēģi, ir jāpasāk sliktas ziņas, ja? Ka tātad nu, šobrīd Ukraiņi karo arī par mums. Brīvība maksā naudu. Pats es ielēju arī degvielu vakar pa dārgo. Cenas augs. Un īstermiņā mums ar šo ir jārēķinās. Līdz cenas nostabilizēsies un tirgus sakārtosies. Piebildīšu, ka degvielas cena Latvijas degvielas uzpildes stacijās tuvojas 2 eiro par litru.